Nu, varbūt pamanījāt, varbūt nē. Politiķa Aiva Landmaņa vadībā hokeja klubs Venta 2002 griezās ar vēstuli oktobrī pie ministru kabineta, izglītības zinātnes ministrijas, olimpiskās komitejas, hokeja federācijas par to, ka lūk, Ventspils dome viņus neatbalsta un ka vajadzīgu viņiem finansiāls atbalsts. Nu, pirmkārt, Ventspils dome hokeju rēķinot uz vienu audzēkni atbalsta visvairāk no visiem sporta veidiem. Kopējais atbalsts, es tagad teikšu no galvas, ir kaut kādi 150 tūkstoši eiro. Nu, ja tas nav nekas, nu, tad vajag atteikties Landmanim un kompānijai no šīs naudas. Mēs piešķirsim citam sporta veidam, kuram tas ir, kur neuzskata, ka 150 tūkstoši nav nauda. Tad mēs esam saņēmuši izglītības zinātnes ministrijas atbildi, ko ministrijas sniegus ir iesniedzējiem un arī pašvaldībai. Un to parakstīs tātad ir ministrs. Izglītības zinātnes ministrs. Un tajā ir norādīts, ka Ventspils pilsētas pašvaldība nodrošina finansējumu ne tikai sporta skolai Spars, bet atbalsta arī sporta klubus, kuru dibinājuši privāti personas. Un to viņi uzsver kā lielu pozitīvu faktu. Jo pēc izglītības zinātnes ministrijas pašvaldības pienākums ir nodrošināt sporta skolas Spars darbību, bet nav pienākums nodrošināt privātos klubus. Kā zinot, mēs atbalstam 21 privāto klubu, tā skaitā hokeja klubu, bet ne tikai, arī vēl 20 citus. Un to izglītības zinātnes ministrs min kā lielu plusu Ventspils domes darbībā. Tālāk izglītības zinātnes ministrija skaidro, ka hokeja klubs Venta 2002 darbības nodrošināšanai viņiem ir iespēja saņemt valsts budžeta līdzekļus ar Latvijas hokeja federācijas starpniecību. Tad viņi šādi, par šādiem te nav vērsušies un nav lūguši. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem ir piešķirts pašvaldības finansējums un viņiem neinteresē valsts budžeta finansējums papildus. Un es uz to viņiem norādīju, ka viņi vispār pirksta nav kustinājuši, lai saņemtu valsts budžeta finansējumu. Bet izrādās, kā raksta izglītības zinātnes ministrija, tad hokeja klubs Venta 2002 savas nolaidības dēļ, savas neizdarības dēļ, Aiva Landmaņa un Ulda Kristiņa vainas dēļ, nemaz nevar saņemt šo valsts atbalstu. Kāpēc? Tāpēc, ka hokeja klubs Venta 2002 nav akreditēta profesionālās ievirzes sporta izglītības iestāde. Tad viņi nav izgājuši akreditāciju. Principā viņi nemaz tos bērnus nevar tur nodarbot. Ja? Nu, lūk. Tā kā viņi nav izdarījuši to mazo darbiņu, lai notiktu akreditācija. Un te jautājums ir, a kā tā tagad pašvaldībai rīkoties? Mēs tu naudu dodam, akreditēta viņa nav. Nu, tā kā tas ir tāds jautājums, uz kuru mums tuvākā laikā jāatbild. Jo mums ir pārmest, ka mēs atbalstam hokeja klubu Venta 2002, kur nav akreditēts. Nu, tas tur mūsu sporta pārvaldēji un arī izglītības pārvaldēji ir jāvērtē ar steigu, kā mums tālāk rīkoties. Protams, mana pozīcija tāda, ka, nu, ja tur kaut kādi činavnieki, Aivis Landmanis un Uldis Kristiņš nav izdarījuši savus darbus kā kluba vadītāji, nu, tad nevajadzētu, ka cieš bērni, bet, nu, kluba bērnu, bērniem un vecākiem situācija ir jāzina. Nu, lūk, un arī viņa izdevums raksta, ka valsts atbalstu tad nevar saņemt šis klubs, kamēr viņi nav akreditēti. Nu, un beigās viņa raksta, ka salīdzinot finansējumu apjomu uz vienu bērnu, akreditētās profesionālās ievirzes izglītības iestādēs ministrijai nav pamata uzskatīt, ka hokeja klubam Venta 2002, bet viņi nav akreditēti. Sniegtais finansiālais atbalsts būtu diskriminējošs un apdraudēt hokeja sporta veidu attīstību Ventspilī. Vecākot, izglītības zinātnes ministrija, kā ministrija, kas ir atbildīga par sportu un, kā teikt,
kuras partijas arī biedrs kādreizējais vada ministriju, tagad nevar teikt, ka tu atbildi gatavojas, teiksim, tur Lembergam kāds pietipināts ministrs, viņi skaidri norāda, ka šī vēstule ir meli, un to es atcerējuši, Aivis Lambanis un, diemžēl, arī Uldis Kristiņš ir parakstījis zem viņa spiediena, es tā domāju. Tā. Bet, nu, dzīviet savu gaitu, mēs atbalstīsim arī turpmāk hokeja klubu 2002 bērnus, bet ne činovniekus. Tā. Drīkst jautāt, varbūt sporta pārvalde ir vērts piedāvāt klubam arī metodisku palīdzību, lai viņi varētu tomēr akreditēties? Jā. Nu, viņiem pašiem jātiek galā, jā, pašiem jātiek galā. Vienkārši ir tātad, nu, tā netaisni, jā. Mēs godprātīgi atbalstam, ļoti spēcīgi atbalstam, ļoti, ļoti būtiski atbalstam. A viņi bļaustās pa pasauli, ka Ventspils domē vispār iznāk, ka viņus vispār neatbalsta. Visa Latvija zina, ka mūsu atbalsts ir ārkārtīgi liels. Visa to Latvija zina, jā. Un visi smējās par Landmani un par, arī, diemžēl, par Kristiņu, ko es uzskatu, principā, jau godavīrs. Nu, laiks, slidākais tas, ka Landmanis, būdams politiķis, viņš ievēl klubu politikā. Un tas, un līdz ar to spekulēja bērniem savās savtīgās politiskās intereses, vēl sliktāk. Tad, kad viņa dēls trenējās šai klubā, tad viņš rūpējās par sponsoru piesaist. Tā, ka bēls vairs netrenējas, tad viņš vairs par sponsoru piesaisti neinteresējas, kaut gan viņš tur amatā ir. Jo, nu, tā teikt, ģimenei viņa interesi vairs tāda nav, ir tikai politiskā interese. Un tāpēc viņa mērķis ir faktiski Landmaņa, lai attiecības starp klubu un domi būtu nulle, lai mēs atsakam finansējumu, nu, tad, protams, vecāki būs neapmierināti, nu, tad... Nu tad politiskais ieguvējs būtu Landmanis, bet mēs uz tādu provokāciju neuzrosamies. Mums primārs ir bērni, nevis tur kādi politiķi.